Vienotība nav mudinājusi veikt nelikumīgas darbības un ietekmēt vēlēšanu rezultātus. Šāda nostāja šodien valda partijas biedru vidū. Absolūti noraidam jebko šādu. Šis jau ir absurdi apgalvojumi. Vēlreiz ir vienotība, ir partija, kur tiesiskums ir pamatvērtība. Latvijā vēlēšanu rezultātus neuzrauga partijas. Vēlēšanu rezultāti netiek nodrošināti. Tajā piedalās gan tiesība aizsardzības iestādes, vēlāk tiesas pārbaudīja ar kādas sūdzības. Šeit nav vispār runa par to, ka tiesiskā valstī ikviena tiesiska kaut kāda darbība ir iespējama, ka politiskās partijas iejaucas vēlēšanās. Vienotības saimes frakcijas deputāti uzsver, ka Kadžuļa teiktais nedrīkst palikt bez sekām. Bez nekādiem faktiem un pierādījumiem šī persona pauž šādas apgalvojumus. Ja viņai ir pierādījumi, tad viņai jāliek galdā. Šeit runā jau vairs tikai neesmu par vienu partiju, bet par politisko sistēmu kā tādu. Ticību demokrātijai. Tie izdomājumi un apmelojumi jau ir sasnieguši jau, es nezinu, jaunu pakāpi, kur tiešām bez nekādiem faktiem tiek apmelot par ļoti nopietnām lietām. Partija vērsusies tiesību sargājošās iestādēs ar lūgumu sākt pārbaudi. Jāskatās, kas notika pirms 10 gadiem, jo noilguma vēl nav. Tas ir viens jautājums. Otra lieta, ja ir izskanējusi apsūdzība smaga nozieguma izdarīšana, tad gadījumi, ja tas ir nepaties apgalvojums, tad par to jau arī ir paredzēta atbildība. Tas ir apgalvojums, ka Latvijā nav droša demokrātija. Par to ir jāskatās kā uz valstiskumu apdraudējumu, tādēļ ir jābūt nekavējošai reakcijai no visām atbildīgām institūcijām. Es vienkārši neticētu, ka tā būtu, jo un kāpēc tikai vienotība. Tam, kā jānotiek rūpīgai izmeklēšanai, piekrīt arī koalīcijas partneri, jo izskanējusi informācija esot satraucoša. Ja būs kaut kādas apstiprinošas pazīmes, tad tas tiks nopietni risināts. Bet šobrīd ar vēsu prātu sagaidām, kādi būs rezultāti, un tad strādājam tālāk. Mēs vērtējam ļoti nopietni šādu informāciju izskanēšanu, tāpēc arī šobrīd sagaidam un pieprasam, lai tā izmeklēšana tiešām notiktu. Arī saimas opozīcija uzskata, ka izskanējušo informāciju nevar atstāt bez ievērības. Apvienotā saraksta frakcija rosina vakt parakstus parlamentārās izmeklēšanas komisijas izveidošanai. Tas ir pats demokrātijas pats augstākais pārkāpums, kas vispār ir aptverams. Neviens noziegums valstī nav tik smags, kā ir iespējams kaut kas tāds noticis. Izmeklēšanas komisijas izveidošanai nepieciešams savākt vismaz 34 deputātu pārakstus. Madara Līcīte, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.